Labvakar, Nacionālā drošība! Šodien turpināsim iesākto tematiku iepriekšējai ar nosaukumu sankcijas, migrantu pūļi uz Baltiju un robežu gatavība. Taču šodien mēs papildināsim jaunu punktu, kā ir zināms par gaidāmajām militārām mācībām ZAPAD 2021. Un saistībā ar jaunumiem pie Lietuvas un Baltkrievijas robežām. ASV prezidents Baidens paziņo, Putinam izņemot taktisko ieroču un nafta nekā vairs cita nav. Krievijas preses sekretārs Dmitrijs Peskovs Krievijas presē paziņo, ka Baidenam nav taisnība, viņš vienkārši nepazīst mūsdienu Krieviju. Par Paskova teikto komentāros cilvēki Krievijā pasmējas un teica, kas tad tā tāda par mūsdienu Krieviju ir? Un par Baidena komentāru varētu padomāt, ka Baidens kaut ko jaunu atklāja. Ha-ha, puskrievija par to zin. ASV prezidents tikās ar Svetlanu Tihanovsku, kura aicināja atbalstīt Baltkrievijas presi un izdarīt spiedienu uz Baltkrievijas varu. Ukrainā notikušas vērienīgas militāras mācības ar ASV, Lietuvas un Polijas dalību. Savukārt Lietuva aicina Eiropu nerunāt ar Krieviju, kamēr tā nav atgriezusi Krimu. Lietuvai, kā zināms, pietrūcis dzeloņdrāšu robežas celšanai. Ukraina nosūtīs Lietuvai dzeloņdrātes robežas izveidošanai starp Lietuvu un Baltkrieviju. Šajā pašā dienā uz Lietuvu robežas aizturēti 171 nelegāli migranti, taču šodien Lietuvā diennakts laikā aizturēti vēl 287 nelegālie imigranti. Baltkrievija atriebjas Lietuvai, dzenot nelegālos migrantus, taču šodien glābjoties no sankcijām pārdot Lukašenko tuva uzņēmēja Latvijas biznesu. Viens no tiem ir Daugavpilī, un otrs Rīgā. Nu, vairs nav viņi mums te noteicēji. Taču tagad par vēsti ZAPAD 2021. Jau septembrī poligonos Baltkrievijā, Kaļiņingradas un Krievijas rietuma kara apgabalā notiks Krievijas un Baltkrievijas kopīgo vērienīgo operacionāli strateģisko mācību ZAPAD 2021 aktīvā fāze. ASV drošības un aizsardzības domnīca, strateģisko un starptautisko studiju centrs analizē, ar ko šī gada mācības atšķirsies no iepriekšējām, kas notikušas 2017. Gadā. Maz ticams, ka ZAPAD 2021 kalpos kā Trojas zirgs, kurā Krievija slēptu nodomus iebrukt kādā no kaimiņu valstīm, taču mācību mērogs un ilgums būs vērienīgs. Neatkarīgais aizsardzības analītiķis Konrāds Muzika secinājis, ka mācības arī ļaus labāk izprast Krievijas un Baltkrievijas militāro integrāciju un Baltkrievijas teritorijas iespējamo turpmāko izmantošanu Krievijas interešu īstenošanā. Un tagad jautājums jums, kungi, uz plečos, kā mūsu komentāri jūs jau dēvē, kungi, uz plečos. Kā jūs redzat šo te ZAPAD 2021, ar ko viņi atšķirtos ar 2017. Gadu, un sākšu es šoreiz ar Raimondu. Lūdzu, Raimondu, vārds jums. Jā, labdien! Gadrā gadījumā vienreiz četros gados, gluži kā olimpiskajās spēlēs, notiek mācības ZAPAD, un praktiski katrs šīs mācības ir diezgan liels notikums, gan 13. Gadā, 17. Gadā, un šogad, protams, arī šīs mācības būs ievērības cienīgs notikums Eiropas un arī pasaules līmenī.
Es domāju, ka viena no lielākajām izmaiņām šobrīd ir fakts, ka Baltkrievija daudz lielākā mērā politiski un militāri būs integrēta šajās mācībās, jau nekā, teiksim, valsts, kura piemēroja tādu, kā viņi paši izteicās, daudzvektoru starptautiskās drošības politiku. Šobrīd es domāju, ka Baltkrievija palicis tikai viens vektors, proti Krievijas Federācija. Līdz ar to es pieļauju, ka šobrīd šī teiksim, Baltkrievijas bruņoto spēku integrācija mācību procesā būs daudz dziļāka. Ja mēs paskatāmies mācību geogrāfiju, Kaļiņgrads apgabals, Baltkrievija, Krievijas Federācija, tātad tas viss notiek mums kaimiņos, tiešā NATO, Eiropas Savienības un arī Latvijas robežu tūmā. Es pieļauju, ka neskatoties uz mācību oficiālo, teiksim, dienas kārtību. Protams, būs arī visticamāk slepenā dienas kārtība, kurā tiks atstrādāti nu, dažādi momenti, kur visticamāk nebūs pieejami plašākai publikai. Jo, ja mēs atceramies, pēc nepārbaudītas informācijas, 17. gada Zapad mācībās, 13. gada Zapad mācībās, bija situācija, kā tika nu, pēc mācību scenārija kodoltrieciens pa kādu no NATO galvaspilsētām. Ņemot vērā to, ka Džo Baidens teica ne tikai to, ko viņš pateica, bet arī to, ka, piemēram, ja ir noticis kāds kiberuzbrukums, tad tas varētu arī novest pie, teiksim, karstā kara ar šaušanu, kā viņš to runāja burtiski nesen. Mēs varam secināt, ka nu, arī Amerikas Savienotās valstis kaut kur neizslēdz tādu iespējamību, ka šo te vairāku domēnu situāciju, proti kibertelpa var, vai uzbrukumi kibertelpā var novest arī pie kaut kādām konvencionālām sadursmēm. Es pieļauju, ka Krievijas Federācija kopā Baltkrievija noteikti atstrādās dažāda veida scenārijus. Pilnīgi iespējams, ka šie scenāriji iekļaus kaut kādā veidā arī Baltijas valstu teritoriju. Ja mēs skatāmies geogrāfiju, nu, ir muļķīgi domāt, ka nekādā veidā Baltijas valstu teritorija netiks iekļauta. Ja Kaļiņgrada, Baltkrievija un attiecīgi Pleskavas apgabals, Ļeņingradas vai Sanktpēterburgas apgabals, tātad tas viss ir blakus. Protams, es piekrītu, ka varētu būt atstrādāt vairāki momenti. Pirmais moments personāla sastāva, ekipējumu un spēju pārsviešana no iekšējiem kara apgabaliem uz robežu, gluži tā kā to, ko Kārlis minēja par Ukrainas gadījumu, ka līdz 150 tūkstošiem karavīru tika dislocēti pavasarī pie Ukrainas robežas, un viņa liela daļa tika dažādā veidā, ātrā tempā pārvietot uz Ukrainas robežām. Tas pats varētu tikt arī atstrādāts šajā gadījumā uz Baltijas un Polijas robežu. Vēlreiz atkārtoju, ka Baltkrievija visticamāk tiks iesaistīta pilnā apjomā, līdz ar to šie, teiksim tā, spējas un personāla sastāvs varētu būt arī Brestā, Grodņā un citur. Tātad tiešā Polijas robežu tūmā, netālu no Kijevas, Ukrainas, teiksim, ziemeļu robežu. Un otrs aspekts, protams, varētu būt arī kādā veidā, visticamāk, varētu būt vērstas darbības pret hipotētiskā pretinieka, šajā gadījumā NATO, augstas, teiksim, tā, augstas kvalitātes mērķiem. Nu, protams, ja mēs skatāmies Baltijas valsts teritoriju, atkal mēs nonākam situācijā, ka Baltijas valsts tā tieši arī ir NATO teritoriju. Un šajā gadījumā es neizslēdzu, ka nu, vairāk scenāriju, kā Baltijas valstu teritorija tiek neutralizēta, nu noteikti, ka pastāv. Cits jautājums, vai tas tiks kaut kādā veidā publiski demonstrēts vai ne. Domāju, ka ne, jo ik viens mācības oficiālais scenārijs runā par uzbrukumu no citas teritorijas, no citas valsts, un attiecīgi, nu, Zapad mācībās varētu būt scenārijs oficiālais, ka viņi tiek galā ar kaut kādas, teiksim, trešās puses iebrukumu Baltkrievijas vai Krievijas teritorijā. Es piekrītu, ka visticamāk situācija nav nokaitēta tik tālu, ka mācības tiks izmantotas kā, teiksim tā,
scenārijs pirms kaut kādām hipotētiskām militārām darbībām. Visticamāk, ka tiks atstrādāti dažādi elementi, par ko es jau minēju, bet visticamāk, tas viss beigsies mierīgi un vienības atgriezīsies savās dislokācijas vietās. Bet atkārtoju, tiks atstrādāti, es domāju, ļoti realistiski scenāriji un pieļauju, ka Baltkrievijas un Krievijas bruņoto spēku integrācija sasniegs nu laikam augstāko līmeni kopš PSRS sabrukuma. Paldies! Kārli, jūsu viedoklis? Es piekrītu, Raimonds principā labi visu to raksturoja. Nu kā vienmēr. Es uzsvaru gribētu vēl papildināt ar to, ka tā situācija 17. vai 13. un 17. arī gads un 21. gads, kā tā atmācībās notiek, viņas tomēr atšķirās vienā principiālā lietā. Ja iepriekš Lukašenka patiešām viņa tas skatiens bija viņš gan ar Krieviju, tā kā sadarbojas pārāk nenaidojas, bet viņš arī ar rietumiem centās uzturēt labās attiecības, nu nosacīti labās, kad rietumi jau var nāca pretīm. Arī Latvijas pārstāvi brauca uz Baltkrieviju, runāja pa kaut kādām sadarbībām un viss. Tas viss bija un tās mācības notika tajā laikā. Un tad tie arī bija laiki, kad Lukašenka jau principā tikai izteicies intervijās, ja viņš būtu vadītu Ukrainu, viņš nepieļautu Krimas pārņemšanu, ka Krievija paņemtu Krimu. Viņš to izsacījās oficiāli, intervijas deva. Tagad tā situācija ir būtiski mainījusies. Kaut gan Lukašenka tādu nav kaut ko tur mainījis uzskatu par Krimu, kam tā pieder, viņš pat to tā kā nekomentē. Bet tomēr tā situācija ir būtiski mainījusies. Un šeit, es domāju, tas uzsvars vairāk ies uz to, lai bruņotie spēki gan Baltkrievijas un Krievijas būtu ciešāk iespēja ciešāk integrēt. Ja iepriekšējās mācībās, nu bija divas valstis izvedt kopējās mācībās, bet tagad tas uzsvars diezgan spēcīgi ir tik slikts uz to, lai notiktu to bruņoto spēku iespēja integrēt gan ar ieročiem, gan apmācību sistēma, gan komandvadības visas tās sistēmas, šeit tiks liels uzsvars. Ja mēs piedalāmies NATO mācībās, nu Juris jau ļoti labi varēs papildināt, tad skaidrs, ka viens no uzdevumiem, kad Latvija piedalās dažādās mācībās, tas ir NATO valstu bruņoto spēku integrācijas iespējas, savietojumības iespējamas, ja kaut kur ka vajag kopā sadarboties, lai saprastu, lai vienāda būtu komandvadības sistēma un tam līdzīgi. Tādēļ šīs mācības, es domāju, viņas būs labs materiāls pēc tam militārajās akadēmijās studēt, skatīties un arī mūsu Nacionālā aizsardzības akadēmijā vai arī nu, visās NATO valstīs un ne tikai NATO valstīs. Tas būs paskatīties, kādas mūsdienīgi bruņotie spēki, tās iespējas, gan tās pārvietošanas, organizēt mācības, organizēt visādus dažādus vingrinājumus. Bet tas viņam būs liels uzsvars arī uz to politisko pusi. Lai parādītu rietumiem NATO spējas, ka Krievija un Baltkrievija var kopā sadarboties no militārā jomā. Tas tiks arī tā kā ar politisku uzsvaru. Tā kā es domāju, tas būs interesanti mums novērot karavīriem trenēties un mums pēc tam, ko studēt, mācīties, kā tas notiek. Paldies par komentāru. Ne. Jura Muklako kungs, jūs esat tomēr NBS bijušais komandieris. Sakiet lūdzu, kāds ir jūsu vērtējums tik nopietām mācību spēlēm vai kā nu viņas nosauksim? Paldies. Es vēlētos sākt ar to, ka gan Raimonds, gan Kārlis ir pateikuši pietiekami daudz, ka man atliek tikai kaut ko atkārtot no tā, kas jau pateikts, taču arī es mēģināšu dot savu pienesumu šajā lietā.
Nepārprotami pats svarīgākais un nopietnākais, kas, ar ko es vēlētos sākt, ir ģeopolitiskā situācija, kas ir bijusi 17. Gadā un kas ir tagad. Un mēs paši saprotam, ka varbūt 17. Gadā motivācija Baltkrievijai integrēties, iesaistīties mācībās nebija tik augsta, kā viņa būs šogad, vai ir jau šogad. Es atvainojos, ka jūs pārtrauc, bet ko nozīmē šī te integrācija? Integrācija iekš ko? Nu, tā kā pavērst to visu skatu uz ko? Jā. Kārlis minēja par savietojamību. Tas ir viens no tiem punktiem, uz kuru es arī gribētu balstīties, ka ļoti, ļoti svarīga sastāvdaļa ir bruņoto spēku savietojamība. Ko tas nozīmē? Elementāri vai ir spējīgi šaut ar viena kalibra, teiksim, munīciju? Vai ir spējīgi pārvietot, izmantojot esošos dzelzceļa platformas vai automašīnas, vai ir spējīgi pārvietot cilvēkus, vai ir spējīgi sazināties savā starpā. Proti, tas ir komunikācijas līdzeklis, kas ir arī ļoti svarīgs, jo vienā valstī var būt vieni komunikācijas līdzekļi, otrā valstī var būt citi komunikācijas līdzekļi, Krievija varbūt izmanto jaunākos, kuri spēj daudz spēcīgāk šifrēt, un vai arī tam līdzīgi komunikācijas līdzekļi ir arī Baltkrievija. Tādā veidā nodrošināt drošību. Būsim atklāti, ka vairāk un vairāk arī bruņotajos spēkos ienāk digitālās tehnoloģijas. Vai šīs digitālās tehnoloģijas datu apmaiņa ir spējīga tie paši dati, kas tiek pārraidīti Baltkrievijas bruņotos spēkos, vai tos pašus datus ir spējīgi lasīt Krievijas bruņotie spēki, un vai tos pašus signālus, ko saņem no dažādām ierīcēm, kā radāri, un ir spējīgi saņemt otrā puse. Tātad tas ir, savietojamība ir ļoti plašs jēdziens, kurš iekļauj gandrīz vai visu, arī medicīna, vai ir spējīgi ārstēt un darīt, nu, līdzīgi, kā to dara ar mūsdienīgiem līdzekļiem citā valsts. Un šajā sakarā, kā es minēju, protams, ka motivācija iesaistīties dotajā brīdī jau sagatavošanas procesā un tālāk apmācībā, pašā dalībā ir daudz lielāka. No šī es nepārprotami daru secinājumi, ka tā sastāvdaļa, kas piedalīsies no Baltkrievijas puses, būs daudz lielāka nekā 17. Gadā. Es to paredzu, jo tika minēti dažādi scenāriji, un nepārprotami, jā, galvenais scenārijs tas būs uzbrukums, par to nevar būt sarunas, ka kāda valsts vai kas uzbruk, vai izraisa nemierus, tam līdzīgi. Bet atgriežoties pie scenārijiem, kas varētu būt izspēlēts, es saskatu, ka pēdējie notikumi rāda, ka kiberdrošība ir ļoti svarīga. Un nepārprotami mēs bijām liecinieki, un mēs arī savās sarunās runājam par to, ka kritiskās infrastruktūras aizsargātība. Mēs zinām, ka arī Baltkrievijā ir atomelektrostacija. Un ir fakti, kādā veidā ir bijuši spējīgi atslēgt Irānas elektrostaciju, iekļauties tās darbībā. Es domāju, arī tiks atspēlēti līdzīgi scenāriji, tiks atspēlēts scenārijs, arī iespējamais scenārijs varas saglabāšana, kas ir pilnīgi pieļaujams. Ļoti lielu lomu spēlē masu mediju, un kā mēs zinām, sociālie tīkli, pārējās lietas un armijas loma vai valsts loma šajā ziņā spēt reaģēt, spēt pretdarboties, atslēgt un dot savu informāciju.
arī tam līdzīgi scenāriji var būt izspēlēti. Scenārijs būs līdzīgs tam, kas bija, un nepārprotami tas ir uzbrukums neatkarīgai valstī, un Krievija nāk palīgā atredīt šos uzbrukumus. Sākumam, es domāju, pietiek, jā. Noteikti piekrītu, jā. Par kiberdrošību runājot, iedomājos tādu asa sižeta filmu, kur ASV iegulda miljonus, lai uzņemtu tādus svērienīgus kadrus, te varētu ar droniem pārkāpt robežu, piemēram, un uzņemt tādu asa sižeta filmu saistībā ar to, cik liels skaits būs to tanku un cilvēku. Acīm redzami. Jā. Ar ko es, arī atšķirsies? Es vēl nepieminēju vienu faktu, ko es esmu sev arī pierakstījis. Nepārprotami, būs jauno ieroču demonstrācija no Krievijas. A, demonstrācija! Tieši jā. Tā! Tas ir ļoti labs, precīzs vārds. Un jūs pieminējāt dronus un pieminējāt kā viens no piemēriem. Mēs arī runājām par mūsdienīgo karu un dronu izmantošanu un Azerbaidžānas Armēnijas konfliktā mēs bijām liecinieki. Šīs jaunās tehnoloģijas un jauno ieroči parādīsies, un tas tiks demonstrēts. Tas tiks demonstrēts NATO valstī. To es tiešām esmu pārliecināts, ka tas tā būs un tas tā notiks. Starp citu, pieminot par droniem, es atcerējos, Izrēlā bija jau vairākus gadus jau iepriekš. Dronus izmantoja no Gazas sektora, lai ar dronu palīdzību pārvietot pāri robežai spridzekļus un narkovielas. Kā pēc tam no Izrēlas puses tos dronus šāva nost. Jā, dronu iespējas ir ļoti plašas, un jūs tikai pieminējāt, nu, teiksim, tādu kā novērošana, pārvietošana, bet mūsdienās droni ir spējīgi paši identificēt mērķus, pieņemt lēmumus, šaut, iznīcināt, darīt ļoti daudzas lietas. Austrālijā ugunsdzēsēji jau izmantojot ar dronu palīdzību ugunsnodzēšanai. Pilnīgi iespējams. Turpinājumā mēs solījām runāt par Lietuvu. Nu, tur gan notiek asa sižeta filma. Bija tas gods runāt ar vīrieti no Lietuvas, no notikuma vietas. Notikuma vieta ir pilsēta Devenskije, tā saucās pilsēta, ceru, ka nolasīju pareizi, un ceru, ka nolasīšu pareizi arī vārdu uzvārdu. Viņu sauc Algimantas Rusteika. Viņš pārstāv ģimenu fórums, un to, ko viņš stāstīja, mums parāda daudz ko dokumentālie kadri. Un šis vīrs uzņem dokumentālo filmu, tā varētu teikt, tur ir, nu, var sagatavot kārtīgu filmu par notikumiem šajā pilsētā. Nu, kā zināms, robežu pārkāpt nelegālie migranti pārsvarā no Irākas, kur Baltkrievijas robežu pārkāpi ļoti mierīgi ar varas iestāžu palīdzību. Un kā jau iepriekš mēs jau runājām sākotnēji, ka katru dienu jau vairāk par 100 nelegāļu nāk iekšā Lietuvā. Kā zināms, tur nav pat uz robežas uzstādīt kārtīga žoga. Un kā mēs lasījām jau ziņas tikko, kad pietrūcis pat dzeloņdrātis, lai noslēgtu robežu, kuru pasūtīja no Ukrainas. Taču šis vīrs stāsta tādus notikumus, ka šajā mazpilsētiņā dzīvo 500 cilvēku. Šajā mazpilsētiņā ir arī, nu kā jau mazpilsētiņa ir nesakārtota, nu kā jau jebkurā. Un tur ir tāds, tā kā PSRS laikos atstātas mājas, 5-stāvu mājas, kuras no ārpuses viss ir kārtībā, bet iekšdarbi
kā saka, nav pat pabeigta, no PSRS laikiem stāv. Un tad, kad šie te iedzīvotāji varas iestādēji domē lūdz, lai pabeigtu šīs te mājas iekšdarbus, lai varētu ģimenes tajās dzīvot, tad, nu, pietrūks līdzekļu, kā mēs zinām šos stāstus. Tad, lūk, tagad Lietuvai ir pietiekami daudz līdzekļu, lai šīs mājas celtu līdz galam, un tajās mājos 1500, nu tā varas iestādes uzskata, kad dzīvos šie te nelegālie migranti. Tātad stādaties priekšā situācija, 500 cilvēki iedzīvotāji un 1500 nelegāli, kuri pārstāvē šo pilsētu, nav vairs mums pat jāmin. It sevišķi jūs kā cilvēki uzplečos ļoti labi jau saprotiet, ja? Un, protams, šie te ģimenes pārstāvi varētu teikt no 30 gadiem un vecāki, un it sevišķi vecā paudze, stāv pie žoga, netālu no žoga, kur ir šī māja, kurā jau ir ievietot šie te nelegāļi, un blakus tur arī ir teltis. Un tas viss ir ar nožogojumu, tur cilvēki nemaz klāt nevar tikt. Tad, lūk, dienā un vakarā līdz pat naktī cilvēki dežūrē pie šīta žoga un izsaka savu neapmierinātību ar valsts iestāžu lēmumu, ka šie te cilvēki dzīvos tagad šajā pilsētiņā. Кагина, касалку! Инвалиды смысл. Кагина! Кагина, касалку! Инвалиды смысл. Кагина! Кагина! Помогит инвалидам! Помогит инвалидам! Кабар, помогит, реки толмочь! Кагина пьют! Касалку! Кагина, касалку! Kādu vakaru uz šo mazpilsētiņu jūs sižetā visu redzēsiet, mums te būs dokumentālie kadri. Tātad situācija pašreiz ir ļoti saspringta. Uz šo dienu jau ir aizturēti 8 pilsoņi, Lietuvas pilsoņi. Kādā veidā notika šīs te aizturēšanas? Nu, kā jūs saprotiet, vecā paudze, ko viņa tur spēja izdarīt, ja? Un ja miestiņā dzīvo 500 cilvēku un pie žoga tur atnāk 20, nu, maksimums 50 cilvēku, ja? Nu, tad viņus tur ierobežot ir ļoti vienkārši. Atbrauc vesela brigāde. Starp citu, Raimans Rublovska kungs pagājušā sarunā pieminēja, ka Latvijā apspiest tautu būtu ļoti grūti, jo viens otru pazīst. Bet šajos kadros ir redzams, ka šie te vīri pat nav policijas ietērpā, bet melnā ietērpā, maskas melnas uz sejas un šīs te ķiveres, kas aizklāj seju, un tu nezini, kas tevi dauza, tu tur nezini. Un pēc tam jau visu ko var teikt, kas tev ir dauzījis, kas tev ir izdauzījis ribas, un kas lai to zina, varbūt pats tu esi paslīdējis kāju nokritis, ja? Tad lūk šos te 8 vīrus gados aizturējuši, aizveduši, tāpēc, ka viņi, iedomājieties, kā sižetā pēc tam parāda mediji, ka viņi ir dedzinājuši riepas, ka viņi ir lauzušies pašo sētu, kuru apsargā policija, iedomājieties, jā, dienu un nakti apsargā policija šo te sētu. Viņi esot lauzušies iekšā, darījuši pāri šiem te migrantiem un vēl ieklausieties tādu nekaunību, ka automašīna, policijas automašīna esot bijusi ieskrāpēta. To ir ieskrāpējuši šie te
uzbudinātie ļaudis. Un kā pēc tam izrādījās, ka policijas darbinieki ar šo mašīnu brauca caur mežu un zars vienkārši ir ieskrāpējis mašīnu. Bet nu vainīgo vajag atrast. Un tad šos te astoņus pa pilnu programmu tagad pēc krimināla likuma kaut kādu tur panta tuliņš sodīs. Gražiai prašu. O kas jūs esat, žalieji žmogeliukai? Kas jūs esat tokie? Žmonės, tokit žmonės. Labai gražiai. Jūs tokios tarnybos esat. Kur žmonės? Prieš savo žmonės jėgą naudoju. Rankomis va dujas, duos dujų. Naudoja jėgą prieš lietuvius, žiūrėkit, dujas. Va, dujas purškia. O, dujas, valkatos jūs. Kas turi valdžias? Kāpēc es tik plaši stāstu Latvija? Kārlis Krēsliņš mums ļoti pārdzīvo par Latviju. Tad lūk, Latviju tas ar varētu skart. Man interesē jūsu viedoklis, ko jūs teiktu par šādu veidu sižetu Lietuvā un kā tas varētu skart arī mūsu mīļo Latviju. Ja runā par to situāciju un kā uzvedās policija, man parasti vienmēr kaut kas stāstītais sasaucās, kas jau ir iepriekš dzirdēts. Un iepriekš ir dzirdēts, kad bieži mums stāstā, kā Krievijas policija uzvedās, ka tur kādu apcietina it kā ne par ko, ka tur policija ir uzvedās. Ļoti daudz tā kā sasaucās, ka uzvedāmies, pagaidi, tā ir demokrātiska mūsu kaimiņu lietuvieši. Un ja viņi uzvedās patiešām kaut kas līdzīgi, nu ļoti bēdīgi tas ir. Bet pats pa sevi fakts. Es esmu 100% pārliecināts, kad nedrīkst Eiropas Savienībai jāatrod, ir iespēja, ja kāda valsts grib uzņemt, kā viņu sauc kā gribi, migranti, bēgļi, kā gribiet sauciet. Grib uzņemt, vajadzīgs darba spēks, lūdzu, kā Vācija savā laikā. Darba spēks. Kas valsts negrib uzņemt, mēs bijām starp tiem, kas negrib uzņemt. Mēs negribam uzņemt. Un tā informācija ir jāiziet, ka pie mums nevar neizmitināšana nekādi. Ja uz kādu laiku ir maizes gabals, kartupels un ūdens. Vairāk nekā dzīvojiet kara laika apstākļos. Un ejiet atpakaļ. Asi, gan jūs sakat! Nekādu nevar būt. Tur sacīt cilvēktiesības un tam līdzīgi. Un nekādā ziņā nevar pieļaut, ka tagad mēs esam līdzīgi Baltkrievijai vai Turcijai, ka nu mūsu valsts viņi ceļos tālāk. Saprotams, ka viņi šeit jau nu nesapņo sevišķi palikt. Viņi jau gribētu tur uz Eiropu, kur tur ir bagātāki dzīvo. Lai mēs būtu ko? Lai mēs būtu līdzīga valsts, caur mūsu valsti aiziet viņi tālāk. Un nu, robežas tur vispār ir atvērtas. Tādēļ Eiropas Savienībai arī tas ir jāsaprot, bet mūsiem ir jāuzliek ļoti stingra ierobežojums, ka pāriet nevar un nekur tālāk netiek. Tie cilvēki tiek izraidīti, šeit nav palikšana. Vai mēs varam iedot tikai tā, lai badā nenomirst, bet nevairāk. Un galvenais ir kas, kas es tādā skatos, kā militārais cilvēks, militārs un runā par zemesardzes mācības un viss. Un bija pirmās brigādes komandieris, tur, kur trenēja zemesargi. Man visu laiku rodās tas jautājums, vai zemesargi, ka iet palīgā robežsargi, mēs to visu zinām. Bet vai tiek trenēti situācijai, kad būs diezgan daudzi pārnāks, nu kaut kā ieradīsies, kā to visu organizēt. O tur zemesardzē ļoti liela loma būtu. Kā organizēt, ka piemēram tie cilvēki tomēr ir izlauzušies savu robežu, dzeloņstieples neaiztur. Pārkniep tik pāri, tas mūsdienās nav nekas tur sevišķis. Nu, aiztur, bet nu ne tik stipri, ka tur, sasīsim, netiek. Tādēļ Trumps
piemēram, Amerikā cēlā tur veselu sienu, no kuru pārvarēt būtu sarežģīti. Tas ir būtiskā rašība. Bet galvenais mums ir jābūt, un Eiropas Savienībai nevajadzētu uzbrukt tām valstīm, vai kas cenšas aizturēt. Tie ir likuma pārkāpēji. Es uzrakstīju vienā no komentāriem, tie, kas aizstāv, nu vajag uzņemt cilvēciski attiekties, iedomēties jūsu mājā. Lauž durvis, ielaužās jūsu dzīvoklī un saka, ziniet ko, man vispār ir slikti. Jūs mani pabarojiet, iedodiet drēbes, es padzīvošu pie jums. Nu tie, kas aizstāv, jūs laidiesiet tā, jūs piekrītiet savā mājā. Nē. Pat ir mūsu mājā. Nē. Es negribu, lai mūsu mājā neoficiāli ielaužās tas, kas ir bēgli vai kā tas patiešām ir daži tur politiski vai kaut kur motivēti. Vai arī kaut kuri saskaņoti, kad viņi nāk un viņiem ir kaut kādi dokumenti. Un es, nu tas ir atsevišķi. Bet šitādas, kā masas nāk, galvenais no tām valstīm, nu kur ir tālu, nu mums viņi izgājušies ir caur vairākām valstīm. Par to ir runāts, jā. Rādīja vēl iepriekš, nāk tie bari un ļoti daudz starp viņiem ir tīri jaunieši. Tādi vīrieši spēka gados. Nav tā kā īsti sievietes tikai vai kā. Nu, saprotams, ir arī sievietes un bērni. Un vēl man asociācijas izsauc, kad Ukrainā Krimu ieņēma. Tur ir savā laikā bija arī parādīti video, bija kadri, kad Krievija, kad ieņēma garnizonus, Ukrainiem nebija dotā atļaujā pielietot ieroķus. Un tur bija komentāri tādi interesanti no Krievijas televīzijas puses. Laida pa priekšu bērnus, sievietes, nu paskatīsimies, kā viņi šaus uz tiem bērniem. Un aizmugurē gāja karavīri, nu tie zaļie cilvēciņi, kā tur grib. Tas metodes, saprotams, ka visādas ir izmantotas, lai kaut ko pārvarētu, kaut kur iekļūtu. Bet mums tam arī jāgatavojas. Tā jā, ir, tieši tā, par to ir runa. Tas ir, nav pie Latvijā vēl pagaidām, bet tas nenozīmē, ka tas paliks uz visu laiku, ne Latvijā. Kārli, es gribu jūs papildināt, un kungi, pirms es dodu jums vārdu, šis te Rusteika uzvārdā lietuvietis, viņš arī runāja un rāda sižetus, arī tiem mums ir nosūtīti materiāliem. Kā šie te migranti uzvedās. Viņi ir otras puses žoga, pie tās te mājas nedaceltās. Un viņi arī, viņa dauza to žogu un nezinu, kādā valodā viņi tur runā, ko viņi saka. Nu, bet doma tāda, laižiet mūsu vaļā, mums tur jābrauc tālāk. Mēs jau, mums te šeit neko nevajag. Mēs ejam, mēs braucam, laižiet! Un, kā jūs teicāt, tikai jauni puiši šajos kadros ir redzams, kaut kādi vairāki tur patsmit puiši, jauni, skaisti, teļi, stāv tur un krata to žogu, kā viņi grib tikt ārā. Viņiem nav laika, laižiet mūs! Es domāju, ka šeit ir nedaudz jāatgriežās vēsturē. Mm-hmm. Tāpēc, ka tas ir ļoti nopietni saprast, kāpēc tas notiek tieši tā, kā notiek. Pirmkārt, nu jāatcerās kaut vai kā līdz apmēram 2010. 11. Gadam mēs par šiem bēgļiem tādā apjomā neko nedzirdējām. Lai gan notika jau karadarbība daudzus gadus Afganistānā, šeit runāja. Nevis par padomju periodu Afganistānā, bet jau par, teiksim, ASV NATO periodu, par ASV operāciju Irākā. Tomēr no 2003. Līdz 2010. Gadam nu, praktiski šāds bēgļu straumas netika pieredzēts. Visi strauji mainījās, kad tika pieņemts lēmums nomainīt Asada režīmu Sīrijā un Muamara Kadafi režīmu Lībijā. Tātad
Ar Kadafi režīmu viņi tika salīdzinoši viegli galā, bet nu, šobrīd tur pilnīgs haoss un valsts kā tāda nepastāv. Tāda Lībija un Kadafi bija viens no tiem Eiropas vairogiem, kas praktiski akumulē visu šo migrāciju no Āfrikas un no Subsahāras reģiona. Tāda Eiropa pat iznīcināja praktiski savus vārtus. Asada gadījumā tika izraisīts pilsoņu karš Sīrijā, kurš teiksim, iet šobaldien, bet, nu, kā mēs zinām, Asadu nomainīt neizdevās, viņš ir vēl aizvien pie varas, bet tas tālāk akumulē visu šo te Sīrijas un Irākas migrantu došanu uz Eiropu, kas kulminācija bija 15. Gada vasarā, kā mēs visi atceramies. Tātad, un mēs ļoti labi atceramies, ka tobrīd tāpat Eiropas Savienība, kura šobrīd uztraucās pa Lietuvu, kā tobrīd viņi kritizēja Orbānu un Ungāriju, ka Ungārija darīja tieši to pašu, ko šobrīd dara Lietuva. Ungārija sargāja savus robežas, Ungārija savu teritoriju nelaida migrantus, Ungārija savus robežas nostiprināja ar attiecīgi personāla sastāvu, veloņstieplēm un citām aizsardzības iekārtām. Tāda pat kritika bija pret Poliju, ka Polija teica, ka viņi neuzņems nevienu. Un šobrīd, piedodiet situāciju, Lietuvai tieši tāda pat, kā bija Ungārijā pirms 5 gadiem. Nu, šobrīd Eiropas Savienība teorētiski vajadzētu nosodīt Lietuvu par to, ka Lietuva attiecīgi nezin, kāpēc nostiprina savu robežu, kāpēc viņi, teiksim, nelaiž šos nelegālos imigrantus savā teritorijā. Tātad šeit ir tāda nu, tā kā neliela divkosība, jo Orbāns un Polijas valdība to pašu darīja 15. Gadā. Un tā rezultātā, teiksim, Ungārija un Polija nekādā veidā necieta no šīs nelegālās imigrācijas. Viņi cieta no tā un joprojām karo ar Eiropas Savienību par notiecīgi iespēju būt suverēniem savos lēmumos. Neklausīt, piedot kaut kādas vāciešus un kaut kādas tur Eiropas Savienības birokrātus. Kāpēc šobrīd tieši Lietuva ciešas vairāk? Tas, ka, nu, ir tās krievu teiciens, za što baroļis na to i na paroļis. Jā, lietuvieši bija viena no visaktīvākajiem kritiķiem Baltkrievijā. Lietuvā atrodas Tihanovska. Lietuvieši visādā veidā attiecīgi centās palīdzēt Lietuvas atvainojas Baltkrievijas opozīcijai. Nu, šobrīd, acīm redzot, kaut kur tika pieņemts lēmums, ka Lietuva var diezgan viegli tekmēt šādā veidā. Tātad pirmkārt, kāpēc Lietuva? Tāpēc, ka viena no tām valstīm, kura ieņēma ļoti tādu nesamierinājumu pozīciju attiecībā uz Krieviju un Baltkrieviju. Otrkārt, ir pilnīgi skaidrs, ka Polija, kā ļoti liela valsts ar vairāk nekā 40 miljoniem iedzīvotāju, varētu kāds 5000 bēgļu akumulēt daudz skarbāk. Pirmkārt, viņus nelaižot, otrkārt, nepieļaujot, kā viņi arī nepieļāva pirms tam 15. Gadā neko, tāpat arī nepieļaut tagad. Un kā mēs redzam, ka nu, daži tūkstoši bēgļu Lietuvai radījuši nopietnus draudus nacionālajai drošībai. Pirmkārt, Lietuvas gan bruņotiem spēkiem, gan policijai šobrīd jātērē diezgan lieli resursi, kā mēs runājam iepriekšējo reizi. Tas gan attiecās uz algām, uz atalgojumu, uz degvielu, barošanu. Karavīrs jānodrošina ar visu nepieciešamu un principā viņus jāizmanto attiecīgi arī tajos nu, tādos uzdevumos, ko agrāk viņam varbūt nevajadzēja darīt. Otrkārt, Lietuvas gadījumā ņemot vērā Lietuvas iedzīvotāju skaitu, nu, 5000 nelegālu imigrantu, tas ir ļoti nopietns tāds moments. Un tas, ko tu teici, tas rada nu, ārkārtīgu nestabilitāti arī iekšējā sociālajā un politiskajā jomā, jo iedzīvotāji pirmo reizi ar šo saskarās un ļoti neapmierināti savu valdību. Jā, ļoti. Ļoti, tieši tā, ļoti neapmierināti. Šeit vairs nav nekāds nacionālais faktors, nekāds, jo, kā mēs zinām, Lietuvā ir gandrīz nu, vairāk nekā 90% lietuvieši, un šeit, teiksim, ir pilnīgi skaidrs, ka liela daļa no viņiem būs vienkārši ļoti neapmierināta ar iekšlietu ministri, ar prezidentu, nu, ar visiem, ar Lietuvu kā tādu. Un varbūt šeit, kuras varbūt saistīt kopā mācības Zapadu, un tas, ko notiek šeit, ja ģeogrāfiski jau tas ir viens reģions, ja tu līdz sāksies mācības,
maz ticams, ka līdz septembrim šī migrantu krīze kaut kā noplaks. Nē, es domāju, nē. Ka tur būs ļoti, teiksim, tālijošas sekas. Nu, tāpēc, ka Lietuvas gadījumā mēs redzam, nu, tur nav pat 5000 šobrīd. Ja? Un jau ir, teiksim, nopietnas iekšpolitiskas sekas. Ja tur būs katru dienu vēl pa 100-200 nelegālu imigrantu, tad... Nu, tad Lietuva gaida ārkārtīgas problēmas, manuprāt. Un Lietuvas iekšējā, teiksim, spēja kaut kādā veidā, nu, teiksim, būt tādai ļoti konsolidētai valstī, būs dramatiski samazinājušās, jo būs šis iekšpolitiskais konflikts. Un iedzīvotājiem lielas tiesības prasīt, kāpēc pie viņiem attiecīgi izmitina šos cilvēkus. Un vēl viens aspekts ir tāds. Nu, ir jāsaprot viena lieta, protams, ka karš un konflikts Sīrijā un Lībijai ģenerējas šīs te milzīgās bēgļu traumas, bet ja mēs tā runājam ļoti godīgi, nu tad attiecīgi es pieļauju, ka sievietes, bērni, varbūt veci cilvēki, viņas varētu uzņemt, bet ja tur ir jauni cilvēki, tad godīgi mēs man vienalga, pa ko viņi karo. Gribi karo Asada pusē, gribi karo pret Asadu, gribi karo pret abiem diviem, bet viņam nav nekādas tiesības jaunam spēku gados cilvēkam, mukt prom no savas valsts, kad šī valsts ir briesmās, viņa valsts, Sīrija vai Lībija vai vienalga kura valsts. Tur pilnas tas enerģijas puiki. Un līdz ar to šiem puišiem jākaro savā valstī. Pilnas enerģijas puiši. Absolūti ne žēluma, ne kaut kādas iejūtības. Šiem cilvēkiem ir jāatrodās savā valstī un jākaro pa savas valsts interesēm, bet izvējot no tā, kā viņš redz savas valsts nākot. Nu, es varēju sākt, nu, pilnīgi vienalga, viņš karo Asadu armijā, vai viņš karo pret Asadu, vai viņš karo lā, vai viņš karo vēl kaut kur. Bet tas ir viņa tiešais uzdevums šādā situācijā būt tur, nevis šeit. Tāpēc, nu, Lietuva, es domāju, gaida ļoti lielu pārbaudījumu. Vai tas skars, nu, vienīgais, kas lietuviešus rūt glābi, ir tas, ka visi šie migranti tomēr grib nokļūt Zviedrijā, caur Klaipēdas ostu un Polijā caur Suvalka koridoru. Un tālāk jau no Polijas, Vācija ļoti tuvu, tā kā es domāju, ka tas ir viņu gala mērķis, ja, bet beidzamais jautājums, kas man paliek. Lietuva ir tieši tikpat, cik Latvija, 30 gadus neatkarīga valsts. Lietuva ir 17 gadus NATO un Eiropas Savienības dalība valsts. Lietuva pati ir izvēlējusies nosacīti šo te konfrontācijas ceļu ar Baltkrieviju un Krievijas federāciju. Lietuvas 687 km robeža izrādās ar absolūti nesagatavot nekādai konfrontācijai. Un tas, ko tu teici, vajag arī atcerēties skaitus lietuviešiem, cik es lasīju, pietika 4,5 km dzeloņstiepļu, lai nosektu attiecīgi, nu, tu pat var pareicināt, cik tas ir procenti 4,5 km no 687 km. Un tagad viņi izmisīgi lūdzu, lai Poļi, es nezinu, NATO, Eiropas Savienība doda viņiem šo te. Tad man ir jautājums, nu, acīm redzot, es nezinu, par ko viņi domāja, vai viņi tiešām domāja, ka viņi var darīt visu, kas viņam ienāk prātā un nebūs kaut kāda atbildes reakcija no Krievijas un Baltkrievijas. Nu, visticamāk, viņam vajadzēja tomēr šo robežu sagatavot. Es atgādināšu vienu lietu, šī robeža tomēr ir Eiropas Savienības un NATO ārējā robeža. Tā nav tikai Lietuvas Republikas ārējā robeža, tā ir ko NATO. Ko nozīmē ārējā robeža? Nu, tā ir vieta, kur beidzās NATO, to tas arī nozīmē. Tajā vietā, tātad ārējā robeža nozīmē viņa strateģiska robeža, kura ir vienkārši dubultā jaustu. Viena robežas puse nosacīta, teiksim, ir kaut kur Los Angelesā, ja, vai, teiksim, Eiropas gadījumā kaut kur Portugālē, un šī tā austrumu robeža, nu, daļa no šīs austrumu robežas ir kaut kur Lietuvā, pa to ciematu, pa ko tu runāji, nu, tur ir tā robeža. Nu, un, ja šī robeža absolūti, teiksim, pēdējos gandrīz 20 gados netika uzlabota vai netika kaut kādā veidā nostiprināta, nu, tad, atīm redzot, lietuviešiem ir jāpaskatās, kuram tad jāuzņemas atbildība. Ja šobrīd, es domāju, ka šīs akcijas ar šīm dzeloņstieplēm, nu, viņas nepaglāps situācija, tev katru dienu 100 vai 200 cilvēku šķērsos šo te robežu. Un kā mēs varam iepriekšējā gadījumā, ja, ja tev ir tie 5000, tu var tikai iedomāties, cik katru dienu izmaksā viņu uzturēšana, apsardze, barošana, dzirdināšana un visi pārējās izmaksas. Un tas viss gulstās uz Lietuvas nodokļu maksātāju pleciem. Bet, Raimond, tas būtu viena daļa, bet otra, ko es redzēju šajos sižetos, kurus jūs arī šodien redzat ēterā, viņos parāda, ka policijas spēka struktūras iebrauc šajā ciematiņā, kas ir vairāk nekā tie ciematiņa ļaudis,
atbrauc vesels furgons mašīnu ar šiem te melnajiem vīriem, nu tur nobīties var no tā skata vien, un ko viņi aizstāv? Robežu aizstāv? Nelegāļus no iedzīvotājiem? Nē, viņi aiztur iedzīvotājus par to, ka viņi vienkārši Raimond tur stāv, ne viņi tur riepas dedzina, ne viņi tur, nu, lietuvieši, nu, mēs visi zinām, kas ir lietuvieši, tas lēnais divplāksnis, kamēr nonāks no A punkta līdz B, ja, tur polis jau sen, poļu cilvēks jau būtu izskrējis tur 100 veist to vienu no A līdz B punktam, ja, un tagad tādas represijas pret tiem vecajiem ļaudīm, ja, ka, nu, tas ir vienkārši, nu, šausmīgi tie skati, vīri, šausmīgi skati. Ko viņi grib ar to panākt Lietuvas valdība? Marlēna, tas ir vēl viens aspekts, ko es jau minēju. Nekas nevar būt sliktāks šajā situācijā, kā spēka izmantošana pret civiliem iedzīvotājiem, vēl pie tam, ka šie civili iedzīvotāji un arī visi viņu, teiksim, atbalstītāji uzskata, ka šiem iedzīvotājiem ir 100% taisnība. Un, ja viņi redz, ka policija izmanto spēku, lai aizsargātu nelegālos migrantus, tad tas viss grauj šo te uzticību gan valsts varai kopumā Lietuvā, gan attiecīgām spēku struktūram. Nu, šo vienu, teiksim, sitienu, es domāju, ka attiecīgie, nu, teiksim, cilvēki ir panākuši pietiekami lielu neusticības kāpinājumu Lietuvas valstī, no attiecīgi šo te Lietuvas vienkāršo iedzīvotāju puses, un tāpēc šeit es neredzu labu risinājumu, jo šis žoks, kamēr, kā mēs runājam, ir uzbūvēt 4,5 kilometri, ja, no 678, kamēr viņi uzbūvēs, paies vairāk gadu. Līdz tam brīdim, es domāju, tā situācija prasa no ik sekundes, ik minūtes iejaukšanos. Šobrīd, godīgi sakot, labu risinājumu nav, jo, nu, es nedomāju, ka poļi tagad piekritīs, ka lietuviešu vienkārši ar furgoniem aizvedīs līdz Polijas robežai. Nu, poļi vienkārši nelaidīs iekšā. Poļi, jā. Daudz lielāk, un kā poļi demonstrējuši savu nelokāmo gribu, ja viņas nevarēja nekādu vāciešu piespiest, tad visa Eiropas Savienība pieņemt nevienu bēgli, un tad lietuvieši vēl jau mazāk varēs viņam kaut ko izdarīt, jā. Tāpēc nu, situācija neapskaužama Lietuva. Protams, ka tas viss, ņemot vērā, ka mums arī kopējā robeža ir ar Baltkrieviju, mums, protams, nav tik gara, bet mums viņa ir. Un, protams, ka mums arī var būt šī situācija, ka mēs varētu arī piedzīvot kaut ko līdzīgu. Es domāju, ka mūsu glābi, atkal mūsu geogrāfija, jo, godīgi sakot, lai kur dotos šie bēgļi, viņi atdurās pret jūru, pret Rīgas jūras līdzi un Baltijas jūras. Paldies Dievam, ka mums ir jūra! Teiksim, viņi īpaši nav kur sprukt. Teiksim, Lietuvas gadījumā tā ir Polija, teiksim, neliela apvedceļa. Tāpēc situācija neapskaužama. Es domāju, ka visi šobrīd tas ministru kabinets un prezidents, kas Lietuvā pārdzīvo ļoti grūts laiks, jo, ja viņi uzņems bēgļus, tad es domāju, ka jebkuras nākamās vēlēšanas viņi zaudēs tā, kā viņi nekad nav zaudējuši, gan viņa partija, gan viņa personīgi. Ja viņi turpinās šīs te, teiksim, nometnes attīstīt un nekādā veidā nevarēs nepieļaut situāciju, ka nelegālie migranti nokļūst viņu valstī, tad, nu, kā es teicu, tur briest ļoti nopietnas iekšējās problēmas. Man jautājums Jurim Maklakova kungam. Juri, jūs pagājušā sarunā teicā, ka tas nav pieļaujami, ka ir bildes, kur ir uzrādās NBS cilvēki, kuri stāv pie vakcinācijas centriem, ja? Un ka varētu būt saistība ar to, ka it kā, nu, izmantot kā spēka struktūru pret Latvijas iedzīvotājiem saistībā ar obligāto vakcināciju. Tas ir bravo, Juri, ka jūs to teicāt. Bet tagad ir jautājums šāds. Mēs tagad redzam, kas noteikti at Lietuvā, ja? Ka šīs te spēka struktūras, tas droši vien arī ir Lietuvas NBS, vai es nezinu, kā viņi tur saucās, ja? Šie te kungi melnajos. Nu, kungi tādi, ziniet, es jums teikšu, nu tādi kungi, ka tur nobīties var, ja? Tad, lūk, mūsu Latvija, mums tūliņ tas pats var briest. Tad kā reaģēs NBS vai šie te vīri melnā?
jūs teicāt, jāpilda pavēles. Nu, tagad būs pavēle, ejiet jūs tāpat kā Lietuvā tagad, jā, apkarojiet to tautu, jā, ar asaras gāzi, ar stekiem, jā, kā te Lietuvā pret šo te veco paudzi izturējās, jā. Kad tur pienāk, viņš jau krīt un gāžas, jā, tur, kur tur asara gāze. Kā jūs paredzat šo te situāciju Latvijā? Jā, paldies, Marlēne. Es domāju, ka Lietuvā, jūs runājat par tiem cilvēkiem melnajos formas tērpos, ir iekšlietu ministrijas pārstāvji noteikti. Tie nav bruņotie spēku pārstāvji. Ir atšķirība? Kāda ir atšķirība? Ir ļoti liela atšķirība. Ir ļoti liela atšķirība starp tiem uzdevumiem, ko pilda iekšlietu ministrija un ko pilda nacionālajā bruņotie spēki. Un, ja mēs runājam par iekšlietu ministrijiem, tie ir iekšējie uzdevumi. Tie ir iekšējie uzdevumi, kas ir valsts, kas notiek valstī. Un tāpēc policija, speciālās vienības, iekšlietu ministrijas speciālās vienības noteikti ir tie, kuri arī pilda tos uzdevumus. Un, ja mēs runājam par bruņotajiem spēkiem, bruņotie spēki ir tie, kuri nodrošina aizsardzību no ārējiem kaut kādiem notikumiem. Aha. Un tā ir tā galvenā atšķirība. Un ir ļoti daudz vēsturisku piemēru, kuri pārliecina par to, ka bruņotie spēki nevar būt izmantoti kaut kādu iekšējo nemieru apspiešanai un tā tālāk. Tā ir laba ziņa. Jā, jo, kā saka, bruņoties spēki un tauta, tas ir viens vienots, un tāpēc es arī runāju par to, ka nevar būt izmantoti, kas mazliet nonicina bruņotos spēkus cilvēku parasto iedzīvotāju acīs. Un mēs arī zinām to, ka, ja ņem tās aptaujas, tad bruņotiem spēkiem ir diezgan augsta popularitāte arī Latvijā pie mums, kas ir, ja es nemaldos, agrāk bija baznīca un bruņotie spēki. Jā, tā bija statistika, jā. Savstākā autoritāte. Un tā tam to vajadzētu saglabāt. To vajadzētu saglabāt, darot visu un pildot visu. Bet nepārprotami ir jātiek galā ar šiem notikumiem, un varbūt divas lietas, par kurām ir nepārprotami jāizdara secinājumi un jāņem kaut kāda mācība, un par kuriem mani kolēģi ir minējuši. Un pirmā ir tā, ka bēgļu krīze izraisa, ja kaimiņu valstīs, tuvākajās, tālākajās, nav ekonomika, labi attīstīta ekonomika, ir krīze, nav cilvēku labklājības, tas izraisa to migrāciju. Un mēs jau zinām, ka ļoti daudzas Eiropas Savienības valstis ir gatavas ieguldīt savus līdzekļus gan Āfrikā, gan tuvajos austrumos, un es ļoti labi zinu, to dara Zviedrija, Norvēģija, jo viņi ir apzinājušies to, ka labāk ir strādāt pie labklājības, iedzīvotāju labklājības šajās valstīs, nekā pēc tam uzņemt šos bēgļus un tālāk strādāt ar viņiem pašiem savā valstī, kas izraisa vēl citas problēmas. Par ko ir jādomā? Par ko ir jādomā, es domāju, Eiropas Savienībai un arī Latvijai, katrai valstī, kas ir Eiropas Savienībā. Otra lieta, par ko mēs runājam Lietuvā, pie mums, Vācijā un arī visur. Iedzīvotāju viedoklis par bēgļiem ir pretējis valsts vai valsts varas viedokli. Protams, ka Raimonds minēja Ungāriju, mēs zinām, Urbana viedokli attiecībā pret šo lietu, tika pieminēta Polija,
un ne tikai, man tā liekas, tur arī gan Slovākijas vai Čehija arī mēģināja aizstāvēt to migrantu plūsmu, kas tika darīts. Un šajā gadījumā arī pie mums ir ļoti, ļoti atšķirīgs viedoklis starp vara un iedzīvotāju. Jā, jā. Jautājums, kuram ir taisnība? Vara, kas ir vara? Vara ir iedzīvotāju, ievēlētie pārstāvi. Kāpēc veidojas tāda atšķirība? Bet, Juri, te man ir uzreiz tāds pretjautājums. Kā mēs zinām, ne visi piedalās vēlēšanās. Tas ir tikai maza daļa īstenībā piedalās vēlēšanās. Pārējie izsaka savu protestu. Es nepiedalos vēlēšanos, jo tā vara, kas tur ir, tā nav mana vara, ja, ja viņi ir pret latviešiem. Ja. Kā mēs zinām, Pēteris Viņķelis pagājušā reizē, ko Ilze Jurča mums stāstīja, viens no punktiem, ko viņš vēlēšanu laikā bija ierakstījis kā stinguru punktu, ka Eiropas likumdošanai ir jābūt augstākai nekā nacionālu interešu likumam. Ja? Tad lūk, tad es par šo, kungi, neesmu vēlējusi. Es esmu vēlējusi par nacionālām vērtībām. Bet, bet varu pārstāv šoreiz jau vairāk šo te liberālie spēki. Nu, es varu nokomentēšu ļoti īsi, varu vienkārši vēl papildināt. Varu ievēlēt cilvēki, pilnīgi pareizi. Un, ja mēs atceramies to, ko es jau teicu par 15. Gadu, mums vajag tikai atcerēties, kādas bija fundamentālas izmaiņas politiskajā, teiksim, vidē Vācijā un vēl citur. Vācijā sociāldemokrāti tika sagrauti tikai tāpēc, ka viņi atbalstīja šo migrāciju. Viņi nevis vienkārši zaudēja vēlēšanas, bija sagrauti nacionālajā līmenī, viņam bija sliktākais rezultāts kopš 49. Gada. Es nerunāju par diezgan konstanto, teiksim, Nacionālās frontes popularitāti Francijā un atbalstu antiimigrācijas politikai pa Vāciju, alternatīvu Vācijai. Pār Poliju, Ungāriju, Čehiju, Slovākiju mēs jau runājam. Ir pilnīgi skaidrs, ka Lietuvā ikviena partija, kur šodien pacels anti-imigrācijas karogu, šī partija uzvarēs, ticamāk, nākamajās vēlēšanās. Un ik viens no šiem cilvēkiem, kuri šobrīd parāda sevi, teiksim, Lietuvas valdībā un Lietuvas varā, nu, visticamāk, ka viņi tiks izmesti ārā, teiksim, uz ielas nākamajās vēlēšanās. Jo šobrīd šī situācija tiešām ir ļoti melnbalta. Ļoti melnbalti, ja? Un es domāju, ka tieši no šie liberālie spēki, ja, kuri it kā runā par vispār cilvēciskajām vērtībām un kuri grib visu sarunāt un vienoties, nu, viņi zaudēs ik vienās nākamajās vēlēšanās. Tāpēc es domāju, ka katram Lietuvas politiķim un katrai politiskajai partijai, ieskaitot Lietuvas prezidenti, ļoti, ļoti rūpīgi gandrīz katru minūti jāapdomā tas, ko viņi dar, kādu vēstījumu viņi veic, jo šajā gadījumā, teiksim, ja šie te cilvēki, ko tu runā, viņi būtu vērsti pret nelegāliem migrantiem, teiksim, apspiestu viņu kaut kādu dumpi, kaut kādā nošanītē nometnē. Tas būtu viens. Bet, kā tu teici, ja viņi tiek sūtīti pret savus valsts pilsoņiem, kuriem ir absolūti legālas tiesības protestēt par to, ka viņu attiecīgajā teritorijā, viņam neprasot, tiek novietot cilvēki, par kuru, nu, teiksim, lojalitāte vai pa kur uzvedību māc šaubas. Un es arī pilnīgi piekrītu, ka ir šī ļoti šobrīd nopietnā cīņa arī nokļūs līdz Lietuvai. Es domāju, pats sliktākais, kas var notikt Lietuvas valdība, ja lielākā daļa Lietuvas cilvēku uzskatīs, ka šī valdība pilda, nu, teiksim, kaut kāda Eiropas institūcijas un neaizstāv Lietuvas pilsoņus. Tas ir pats sliktākais, kas ar viņiem var notikt. Un es domāju, ka arī šeit vēlēšanās ir viena lieta, jo daudziem šeit Latvijā un Lietuvā, nu, viņas pagaidām glāb tas, ka uz vēlēšanām atnāk 36% cilvēku, bet iedomājas, ja atnāks, nu, 56 vai 60%, kā domā, par ko viņi balsos. Jā. Šobrīd jāsaka vienkārši godīgi, ka...
Bet es pateicu, tā ir lieta, divas lietas, par ko ir vērts padomāt. Jo mēs aizgājām no galvenā jautājuma. Jā. Es domāju, mēs varam paņemt un turpināt nākamā reize. Bet Marlēna uzdeva konkrētu jautājumu. Kas ir jādara? Un šajā gadījumā, izrietot no šīm lietām, es teikšu tā, ka Latvija jāprot aizstāvēt savus viedokļus Eiropas Savienībā par migrantiem, tas ir viens. Un ja, par ko liecina Lietuva un mūsu piemērs, ja mēs negribam, ja mēs nevaram, un mēs to nevaram darīt, jo par ko liecina iepriekšējie migranti, ka migrants Latvijā saņēma dienas vairākas reizes lielāka nekā vidējais iedzīvotājs spēja tādu normu saņemt. Vai tas ir pareizi? Vai tas nav taisnīgi, tas ja nav... mēs par taisnību runājam. Jā, tad šajā gadījumā jāspēj aizstāvēt savus viedokļus un pārliecināt, ka migrantiem nav mērķis Latvija, Lietuva. Mēs lieliski zinām, kāds ir viņa mērķis, par ko Raimonds un Kārlis minēja, tās ir valstis, labklājības valstis. Un šajā gadījumā es skatījos vienu video sižetu arī no Lietuvas. Tur migrants arī tā teica, Baltkrievijā, ja es gribu nopirkt mobīlo, jauns dzēns, ietam krievu valodā. Melnādainais. Viņš teica, es dzīvoju Baltkrievijā vienu gadu, viņš jau dzīvoja gadu, tātad viņš tika varbūt speciāli sūtīts jau uz Lietuvu. Pret mani attiecās ar naidu, un kā apliecinājums tam es gribēju nopirkt mobilo telefonu, kurš maksāja $100 Baltkrievijas iedzīvotājiem, a man viņi pārdeva viņu par $200, divas reizes dārgā. Saka, kā tā var, es esmu jūsu valstī, tas tikai apliecina, kādi tie ir cilvēki, kuri iet, par ko mēs runājām, ja? Ka kas viņam ir svarīgs. Un viņš arī teica, es gribu palikt Lietuvā. Nu, neparprotami, viņš to saka, lai... Tālāk braukt, jā. Pēc tam viņš dosies vēl tālāk. Bet tas ir tas. Otra lieta. Migrantu krīze ir jārisina Eiropas Savienības ietvaros. Un par ko es minēju? Tas ir jādomā par kaimiņu valstīm. Tā ir jābūt ārpolitika un, kā mēs zinām, un drošība ir vienās rokās Eiropas Savienībā. Un migranti ir arī saistīti ar drošību. Šī lieta ir jābūt pārdomāta un tur ir jādara viss, lai nepieļautu tādu nekontrolējumu migrāciju. Ir izveidot speciāls dienas, par ko es minēju Frontex. Pagājušā. Eiropas Savienībā. Un nepārprotami parādījās dati, ka ieradās tūkstošiem migrantu Lietuvā. Beidzot, Frontex ir atsūtījis, es nezinu, cik 50-60 pārstāvis uz Lietuvas robežu. Jautājums par to, ka šī plānošana, šī lieta ir jānotiek saulaicīgi. Tieši tā. Ja jūs sākāt runāt pret Lukašenko un darīt visu, tad nu, tik daudz padomāt, ka tur ir migranti un ka Lukašenko var to piemērot un darīt pret jums, nu tik daudz varēja padomāt. Tie vīri, kuru atbildībā šie jautājumi ir un kuri ikdienā sastopas ar šīm lietām. Un ziņot valdībai, rakstīt ziņojumus, strādāt Eiropas Savienības līmenī. Tas ir trešais. Nepārprotami, pilnīgi piekrītu Kārlim, zemesardzē. Tas ir uzdevums, kur jābūt spējīgiem, iesaistīties, strādāt kopā ar robežsargiem, patrulēt. Es nerunāju par tiem cilvēkiem melnējās uniformās, bet tos uzdevumus, ko darīt, ko var darīt zemesardzē, kura pārzina teritoriju, robežu, tās takas,
un patrulēt, staigāt, nodrošināt. Tas ir jādara. Un viens no pēdējiem mums jātrenējās, jāmācās, un ne tikai Krievija un Baltkrievija rīko mācības kā zapat, arī mums ir jāstrādā kopā. Bruņotie spēki, iekšlietu ministrija, robežsardze, jārīko mācības. Bet vēl svarīgi, ka jābūt spējīgiem iesaistīt arī pārējās institūcijas, jo šīs krīzes nav tikai bruņotie spēku aizsardzības ministrijas vai iekšlietu ministrijas krīze. Tas ir arī ekonomikas ministrijas, tas ir visu ministriju kopdarbība, un tas ir jādara, tas ir trešais jautājums. 5 punkti, ar to es arī pabeigšu. Vai cik tu? Paldies, kungi! Paldies, skatītāji, jums, ka jūs sūtiet mums komentārus. Prieks tos lasīt. Rakstiet tālāk. Mēs atkal lasīsim arī ēterā vislabāko. Šoreiz ne, jo šoreiz mums bija paredzēta cita tematika. Un tiekamies ceturtdien pulkstens 8:00. Atā! Uzredēšanos. Uzredēšanos.